Rugāja pasta nodaļā katru rītu pulcēs 4 novada pasniedz. Darbs sākas ap 9 no rīta. Pasta darbnieces atšķiro presi, rēķinus vēstules, kā arī sīkpakas. Kopš rēķinus sūta elektroniski, to papīra formātā ir krietni mazāk, bet tas nenozīmē, ka pasnieka soma ir kļuvusi vieglāka. Janīna par pasniedz strādā jau 10 gadus. Visi klienti gaida savu zīnesē jau no agra rīta, bet ritens nav mašīna, ar to ātri pabraukt nevar. Kāpēc jūs negribētu motorizēties, kā saku? Mēs jau neesam tur noteicēji, tur nosaka normēšana un tagad jau degviela dārga, tagad jau ar velosipēdu, teiksim, pa centru, te jau dikti daudz degvielas pie katra staba, teiksim, piestāt ar velosipēdiem, uzskatā pasts, ka vadība, ka ir izdevīgāk. Janīna strādā tik ilgi, kamēr visi abonenti ir apkalpoti. Dienā ar velosipēdu nobrauc līdz pat 30 km. Lai gan Latvijas pastu noslēgtais līgums paredz, ka avīzes drīkst piegādāt līdz 3 pēcpusdienā. Par atalgojumu Janīna atzīst, cik ir, nenoliedzami, ka tas ir maz, taču pasnieka algu ietekmē slodze. Valsts akciju sabiedrības Latvijas pasts valdes priekšēdētais Arnis Salnais neizslēdz, ka dažviet reģionos pasnieki ir vairāk noslogoti, bet viss ir atkarīgs no geogrāfiskā izvietojuma, kā arī no darba apjoma. Un nav svarīgi, vai tu esi pasniegs kājnieks, brauc ar velosipēdi vai automobīli. Tas ir atkarīgs no viņa paveikta apjoma, saprotiet, jo... Teiksim, ja pasniekam ir lielāks apgabals un viņam ir vairāk iznēsājumā pasta, vairāk šo apkalpojumu adrešu, tad tā viņa slodze veidojas lielāka. Nu, tas ir tas, par ko mēs maksājam. Janīna atceras pirms 10 gadiem laukos abonentu bija krietni vairāk. Pasniedz secina, ka iespējams vēl pēc 10 gadiem laukos vairs nebūs neviena, kurš abonēs kādu avīzi vai žurnālu, jo visu var izlasīt internetā. Ja jau veci cilvēki izzudīs, ir pasnieka profesija izzudīs. Šobrīd visā Latvijā ir 550 pasta nodaļas. Latvijas pasta valdes priekšēdētājs Arnis Salnais secina, ka esošo nodaļu darbs apmierina visu klientu vēlmes. Šobrīd daudz tiek strādāts ar pasniekiem un kurieriem, lai pilnveidotu viņu darbu apstākļus. Bet nenoliedzami valstī nepārtraukti notiek teritoriālās pārmaiņas, kā arī rodas jauni īpašumi vai gluži otrādāk, kāda no adresēm pārstāja eksistēt.